Lielākie korupcijas perēkļi Rīgā ir tieši Rīgas uzņēmumi, tādi kā Rīgas satiksme, Rīgas nama pārvaldnieks un centrāla tirgus. Iepriekšējā sasaukumā par spīti tādai lielai pretdarbībai mums izdevās panākt, ka visos Rīgas uzņēmumos tiek veikti padziļināti auditi. Tā aina, kas tur atklājas, ir baisa. Tie ir vairāki simti miljoni izsaimniekotas rīdzinieku naudas. Mēs to visu izbeigsim, bet ir jābūt arī atbildībai par jau pastrādāto. Galu galā uzvārdi mums ir zināmi – Ušakovs, Benhems, Jakrins un citi varoņi. Mēs vērsīsimies ar prasībām tiesā par zaudējumu piedziņu, un viņiem nāksies par šo visu samaksāt. Atbildībai par pastrādāto ir jābūt.